çok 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 çok. A kur tur steigties? Tas jau tā kā biedu lomā. Nu, 2 kilometri ir ko izvērst. Labrī. Tad jāiet uz turieni, jā? Tad ejam uz turieni. Tā kāpēc tev pats jāies? Jā, tu jau visu tārtu ziku, tad tev vairāk, tev viss nolāks. Tas tā kā maratonā, tev visu laiku jāpaskrien 10 km priekš, lai kaut ko redzēt. Jā. Nepadodiet, peldi. Neko nepadodiet. Peldi. 15 minūtes pirmā. Vajag labi.